Kas vienu sauc Vēsīts un vienu sauc Bulīts. Kas tad īstenībā čim? Bulīts, ja? Kā kuram Bulīts, ja? Un šis sauc baigi muskuļainais. Ojoj, ojoj. A cik dienas viņi nebaroja pie šitā pasākuma, lai es būtu tik dusmīgs? Tā, kura? Ā, nu labi, Sanit, jūs esat gatava? Sanit, tā, gatava pārbaudījām? Jā, protams, esmu gatava. Tiešām, jā, ja pulsi ir patalstījuši. Kur pulsīgs? Vai kā nervozi, ar kādu pulsu drīkst izpaut tur toties iekšā, jo te riktīgi ir tagad. Kad esmu savījos, vai drīkst lēst iekšā? Vai tā baltām biksēm? Vai tā baltām biksēm, no? Man ir vienas sausas līdzi, bet es baidos, ka varētu nederēt, jā. Nu, ko? Tātad aicinām no ar aplausiem Sanita Kumliņa! Nu, protams, ar kur tātad? Jā! Tā bija man te rakstīts, kurš ņems laikrāžus? Jānis, jā? Vai kas? Ko? Kur arī? Tā, ko? Es to jāiziešu pie priekšniecības. Jā, jā, jā. Bet to jau es nelēmju, man tas jau ir jums jau. Super, atļau pirmo reizi ar kurpēm. Bet bez papēžiem, jā. Pirmo reizi mūžā. Aiz kā tur jāturās? Jā, jūs varētu pastāstīt, aiz kā drīkst turēties? Ā, viņu var izvilkt vēl, vāu! Izrādās šitam ar muguru kā vēl. Tas kaut kur uz īsu aizgā kulīt. Tā, Sanit, tad tāds jautājums nav, tad mēs tev pietriecām kā profesionāli. Nu, tādā, tiekam bail, varbūt aizvariet acis, jā? Tiekam bail. Sanit, tu ne? Sanit, tu ne? Uzmanību! Un tā, lielā piknika sezona ir sākusies pie Maksimas! Sanitā, jā, bet kā Bulīts jūtās, ka viņam mugura kā man izrāva ārā? Fantastis rezultāts! Ar ko tas būtu? Tā, Sanita uzstāda rekordu, aplausi! Latvijas rekords! Latvijas rekords, tā Sanita nāca. Divas vārdas. Pirms tev piesami ir uzaicinājuši to pasākumu, un tagad. Ēdīšu pirmā vairāk, mēs tiem gaļu. Staigas vairāk. Bet tu biji kādreiz vispār mēģinājis kaut ko tā? Nē. Kā tagad? Atstājiet lūdzu adresi, var braukt uz treniņiem. Ļoti paši patiesībā un izjūtas ir vajag interesantās, ka viņš viņu pagrūtīs iekšā, bet ļoti paši vienmēr. Tagad ir jautājums, vai tevi startēt vajagie profesionāļi. Kā tev liekas, vai tu spēs noturēt rekords, tavs paliks ilgi? A, kas ir esmu iesaidīju profesionāls? Jā, bet vai tu tavs rekords varētu palikt? Es, ja arī kāds pārspēks, es ir atkal revanšu. O, skaidrs, ja nu gatījumā tu pārspēk, tev būs revanšu mūsā. Paldies, aplausi, Sanita Kumliņā! Kāpēc jūs atnācāt jau, jūs tā kā zināt, uzmanību aiziet! Aiziet, ļoti labi, ļoti labi. Jā, šito jau mēs redzējām, pārbaudījām, šitik tā interstūrē. Uhu, aiziet, ko profesionāli treniņi dod. Iepriekšējais labi, labi, jūtu, ka pāriesim pār tai mistiskai robižai, kurā interam visu laiku bija jākrīt, bet viņš nekrita. No, šitā bija tā vieta, kur interam ļoti patika. Yes! Tu speciāli sāstāvi sevi mocīt. Un aiziet!
beigas iet, jēs, būs rezultāts, būs, gulais, sākas, nu, no, cik tas...